varētu padalīties ar savu stāstu, kad un kur aizceļoju un kāpēc? Jā, nu, tas stāsts ir ļoti vienkārši. Tad 2005. Gadā es pieņēmu to lēmumu, ka Latvija ir jāpamāc uz kādu laiku, varbūt uz visu mūžu, nezināju tanī brīdī, jo tas bija tas laiks, pirms krīzes laiks, kad viss simptomi rādīja uz to, ka tā krīze būs. Man bija tāda saprašana nedaudz arī, ka tas nekustamā īpašuma burbulis varētu tā kā sprakt. Bet, nu, ka viņš sprāks tik traki, to gan nevarēja iedomāties tiešām. Tā kā 2008. Gadā es jau biju diezgan stabili Londonā, jau, kā saka, iedzīvojusies. Man bija draugi, man bija nu, diezgan stabils darbs jau tanī laikā. Ja to tā vispār var nosaukt par stabilitāti, teiksim, ja tu dažus gadus nocīvo svešā zemē. Nu, tas tur vēl viss ir tāds, bet nu, vismaz ir tā sajūta, ja, ka tu tā kā esi pie vietas salīdzinot ar tiem, kuri, teiksim, brauc ārā jau 2008. Gadā piespiedu kārtā. Tas bija pareizais lēmums, un es to nevienu brīdi nenožāloju. Visi šie gadi, ko es tur nocīvoju, man ir ļoti daudz ko iemācījuši. Un, protams, bija ļoti, ļoti skumīgi, sevišķi pirmie divi gadi, ja, kamēr tu dzīvo vēl tā īsti nezinot, un tev iekšā tā kā viss arī raustās šurpu turpu, vai nekad tā kā uz mājām gribās un naktīs ir jārauda arī. Un tad tu sāc vienā brīdī domāt, kā tagad nogruntēties, jo nu, vismaz man bija tā pieredze tāda, ja, kad es vienā brīdī sapratu, kad es paskatījos, cik maksā, teiksim, iegādāties privātu māju, pat vislētāko. Nu, tas bija tas šoks, vai ne, kur tev ir jāsaprot. Jā, tev nav citas izejas, tev ir jāsāk domāt, kā izmantot šito vidi, iemācīties lietas un principā uzsākt savu biznesu. Tas ir vienīgais veids, kā tu vari Lielbritānijā izkļūt ārā no tā līmeņa, ka tu esi lētais darba spēks un teiksim, tajā sabiedrības, tajos plauktiņos kaut kur nogruntēties tādā mierīgā, stabilā vietā, ja ka tev dzīvē viss ir kārtībā. Tad sanāci izkāpt ārā no tā pirmā? Nu, tad tur jau tā lieta. Un tad tas lielais stāsts sākās ar to kāpšanu kalnā. Pirmā lieta bija valoda, bija jāmācās, un to es tiešām sāku no paša sākuma, jau pēc darba, nogurusi, izmirkusi citreiz, jo Britānijā lietus ļoti bieži liest, un tas lietasargs tur citreiz nepaņemās liedzi, un tu esi labi, jo tā kā žurka, tu pārnāci mājās, vai ne, ātri kaut ko uzēd, un mudīgi tu skrien apakaļ uz autobusu, lai to aizbraukt, un tad no 7 līdz 9 bija tā angļu valodas mācīšanās, un pēc tam tu atvalsies atpakaļ, tu vienkārši iekrīt kultā iekšā, un no rīta 6, pirms 6, jau tu esi atkal laukšā, un tā tas ritms iet, vai ne? Sāku funkcionēt, ko tad es varētu darīt, kā es varētu to naudu pelnīt. Nu, tā biznesa ir tā, ja viņa radās tā pamazām. Īstenībā no tiem resursiem, kas man jau tā kā bija, nu, kur es jau biju, teiksim, ar Latvijas ļoti labiem draugiem, pieredzēju tādu garšu, kur nekur citur neko nevar dabūt tam līdzīgu. Ja? Nu, lūk, viņiem bija tā recepta, es pie viņiem aizbraucu ciemos, mēs parunājām, viņi man atdeva visu tiesības uz to recepti, Un tad es sāku virzīt to nākošo, tas nākošais etaps, var teikt, sākās, ja? kad bija pirmā ideja vētra. Es vienkārši pasaucu savus draugus kopā, mēs pasēdējām, pacērām kafiju tāpat kā šeit, un vienkārši viss notika. Nu, tā pirmā daļa, tā ideja vētrai bija tiešām nodefinēt, kas tad ir ideāla kūka. Un tad mēs atkal uztaisījām otrajā daļā pašu to kūku, notestējām, piefiksējām, kas nu kuram šķiet labs, nelabs un tā tālāk, nu pie kā vajag strādāt. Nu kā tās lietas parasti arī sākās jebkurā projektā, vai ne? Nu un tā, un tad
Tas bija tas pamats. Nosaukums arī radās tā, ka vienkārši angliski runājošais teiksim, draugs man izteica to nosaukumu. Tas nosaukums radās tā. Es biju atbraukusi brīvdienās uz Latviju. Un es vienkārši ar kameru rokā staigāju apkārt lauku mājā. Divi bišķi strope bija, un pa cik tā medus kūka, es vienkārši paklikšķināju. Uh-huh. Un viss, un pēc tam lidmašīnā jau lidot uz Londonu, es skatos, kas man tur ir tajā kamerā. Un pēkšņi man tāds vienkārši fantastisks kadrs. Es vēl parādīju tajā blaku sēdētājā un prasu, nu, ko viņa domā. Es saku, wow, tev šito vajag polsteru uztaisīt. Vajag fošais kadrs. Nu tā, un tajā kadrā bija vienkārši divas bites, stāvēja tā kā divas zaldatiņas pie tā bišķa stropa sienas, ja, kur teiksim, pārējās lido iekšā, viņas tur tā divi tā kā tādi sargi tādi stāvēja tā. Nu tā, un tā mums redzās tas nosaukums – divu bišķa kulka. Tā kā pie tā es arī paliku, tagad es esmu tādī brīdī, pareizāk sakot, tajā fāzē, kad ir jāreģistrē uzņēmums, nosaukums ir brīvs, tā kā to visu var izdarīt. Un šodien, šorīt ir tā foršā ziņa, ka mājas īpašnieks piekrita dot atļauju reģistrēt to manu kompāniju manā dzīves vietā, jo Latvijā arī tāda vieta ir jākārto. Tā kā, nu, labi. Tā kā kompānija būs, nosaukums ir. Principā viss tas plāns ir saprotams, ko un kā darīt. Vienkārši ir jāatrod investāri. Nu, tad viss aizies. Cik es esmu dzirdējis, ļoti nosoda tos, kas šobrīd aizbrauc. Tie, kas šobrīd aizbrauc? Jā. Gribu manas domas senāt? Kā tev šķiet, kas notiek ar to? Man šķiet, ka tie cilvēki, kas tagad brauc projām, viņi brauc ar ļoti spēcīgu motivāciju projām. Toreiz, tas bija piespiestā kārtā, bija krīze, bija tāda sajūta, ka Latvijā nekas nekad nemainīsies. Šobrīd ir savādāka. Ir tā pati sajūta, ka Latvijā nekas nekad nemainīsies, bet tie jau ir cilvēki, kuri ir izgājuši krīzē jau cauri. Vai ne? Pārsvarā, es vienkārši skatījos to pētījumu, tāpēc es tā droši to runāju. Tur pārsvarā bija jauni cilvēki minēti ar labām izglītībām. Tas ir pēc profesora Hazanova pētījuma. Un tad ir tā, ka es viņu saprotu, jo padzīvojot tagad, kaut vai šitos dažus mēnešus, ko es tagad esmu Latvijā atgriezusies, nu, man arī ir tāda sajūta, ka gribas grāmatas un braukt apakaļ. Ir tie momenti, ja, kad es viņus saprotu. Bet tā motivācija ir tāda, ka viņi neredz tātad nekādas iespējas perspektīvas šeit attīstīties. Un aizbraucot tur, bija jāpierod pie angļu mentalitātes noteikti, vai ne? Vai mainījies pati kā cilvēks tur esot? Protams. Absolūti, 100%. Nu, par to jā. Nu, par to, vai, tas, tad ļoti paldies par jautājumu. Tas īstenībā ļoti forši. Tas ir, tā ir tāda lieta, ko visi tur piedzīvot. Tā pirmā stadija ir kultūršoks. Vai ne? Un to visi, tam visi iziet cauri. Tie ir fizioloģiski. Organisms arī pierod pie tā, ka ir cits klimats, cita pārtika. Viss ir pavisam cits. Un arī tā angļu valoda, ko šeit mācās, jā, nu, mēs vismaz kādreiz, ko tur mācījāmies skolā, vai ne, tur viss ir pavisam citādāk. Nu, lūk, un tā, un tad tas pirmais kultūršoks, kad ir pārdzīvots, kad tu saproti, ka tev jāmācās viss ir no sākuma, ka tev ir jāmaina savu domāšanu, ka tev ir jāpielāgojās, tev ir jābūt elastīgam un tā tālāk un tā joprojām, tad tu sāc mainīties, jo savādāk tev vienkārši, nu, tu nevari tur. Izdzīvot citādi. Un tāpēc jau ir arī daudz cilvēku, kuri ir mēģinājuši tā kā aizbraukuši, viņi ir padzīvojuši un viņi ir atgriežies Latvijā. Viņi vienkārši nevar to. Jā, es arī esmu dzirdējusi, ka nevar paciest tās tumšās drūmās lietainās dienas un ka tas iedzen no depresijā un atgriežas. Tieši tā, ir drūmi, ir, jā. Visu laiku tev tāds tie mākuņi tiešām ir daudz zemāk nekā Latvijā, viņi tā karājās. Drūmi ir, jā. Londona ir drūma.
bet tāpat laikā ir tā, ka tajā drūmajā lietainajā dienā tu vari aiziet uz Teita galeriju. Tur ir gaišs, un tur ir smuki, un tur ir māksli. Tāda, ko tu Latvijā nekad nedabūsi. Nu, vienkārši tās ir tās labās lietas, kas ir Londonā dzīvojot. Nu, tad tev jāizlīdzsvaro. Ja? Tev ir kaut kādi mokoši periodi, kad tu mainies, kad tev ir grūti, kad tev ir ļoti daudz jādara. Es, piemēram, vienā brīdī ļoti daudz arī darīju, mēģināju darīt kaut kādus brīvprātīgos darbus, vienkārši lai apgūtu kaut ko, lai paskatītos, kā tur ir, kas tam lācītīm ir vēderā. Ja? Lūk, tā kā tad, kad ir tā grūtība, tad ir ļoti labi, ja ir kaut kas foršs un smuks un skaists un jauks, kas tev dod tās pozitīvās emocijas. Lūk, un tie ir ļoti labi draugi, ar kuriem var vienkārši pacert kafiju un izrunāties un tā. Tad ir tās mākslas galerijas, uz kurām es regulāri gāju uz izstādēm. Un man vismaz tas palīdzēja, teiksim, arī to drūmumu. Pārdzīvot, un tas labums ir tas, kad Britānijā tā ziema ir ļoti īsi, tur februārī jau sākās pavasaris, mm-hmm. jau viss sāk ziedēt, jau mm-hmm. narcis jau lien ārā, un tā ka tas brīdis ir īsi, plus vēl tas, ka decembrī ir Ziemassvētki, kas ir, nu, teiksim, Londona ir smuka, tur ir visas lampiņas, tur ir visas kaismiņas, viss ir jauki, viss ir priecīgāki, daudz laimīgāki un tā. Un es pati arī gāju, teiksim, tieši Ziemassvētku vakarā, mēs ar mani draudzeni francūzieti gājām pabarot šitos tam ielu cilvēkus, mm-hmm. nu, bezpajumtniekus, jā. Nu, lūk, viņi bija tik ļoti priecīgi, viņi ir tik laimīgi, ja? un tad tu saņem kaut ko tādu, ko tu pa naudu nevar nopirkt. Nu, vienkārši fantastiski tās emocijas ir, ka tev cilvēks ir tik ļoti pateicīgs, ka tu viņam esi atnesis karstu tēju vai kafiju padzerties un kaut ko garšīgi paēst Ziemassvētku vakarā. Es tev pirmo reizi satiku tavas pilsētas svētkos, un es pilnīgi jutu, ka tev ir pielipis tāds... Gribētu tos teikt angļu pozitīvisms? Nu, jā, ir. Īstenībā ir tā, ka nu, problēmas mums ir visiem, pilnīgi visiem cilvēkiem. Problēmas nav tikai tiem, kas vispār nesaprot, ko tas vārds problēma nozīmē. Ja? Un lai kur mēs dzīvotu, lai kāds būtu mūsu sociālais stāvoklis, cik daudz naudas mums ir bankas kontā vai ne, lai kāda mums ir izglītība, mums visiem ir problēmas. Bet runa ir par to, nu, kā ar tām problēmām. Tikt galā. Mm. Nu, ko darīt, vai ne? Vienkārši tā ir mana brīvā izvēle. Un ja es no rīta pieceļos, un es mudīgi nelaižu nevienu sliktu domu iekšā manā galvā, es tūlīt uzlieku kaut kādu fašu mūziku. Es vienkārši sāku priecāties jau no paša pirmā brīža, ka man acis ir vaļā. Un man ir par ko priecāties īstenībā. Es vēl esmu dzīvi, sveiku un veseli. Man vēl galviņa strādā. Kā saka, redzu, dzirdu, funkcionēju normāli. Un tāpēc sākt jau par kaut ko būt dusmīgam un neapmierinātam, tā ir ļoti nepreiza lieta. Pie tā vienkārši ir jāpiestrādā pašam. Un ja tu esi gaišs, un ja tu eji ar to pozitīvo pie cilvēkiem ārā, ja, viņi tev dod arī pretī to pozitīvo. Un tad tev vienkārši sanāk tā kā, nu kā lai sagatāt tāds perpetuum mobile, ja, kas nekad nebeidzās. Mm-hmm. Viņš iet uz riņķi visu laiku, uz riņķi. Tu dod, tev nāk apakaļ, Un tā viņi tur dzīvo īstenībā, jo viņi to ir sapratuši. Latvijā šito te vajadzētu cilvēkiem arvien kaut kā piedomāt, mācīt, trenēt, nu jā, varbūt veicināt viens otram vienkārši to kaut kā pielipināt. Jo īstenībā es arī, tad, kad es ieeju, piemēram, veikalā un es pasaku kādu komplimentu tai pārdevējai, cik tev smuki mati, es ar tādu gribu. Un viņi uzreiz atplaukst, jā, viņi sāk smaidīt uzreiz. Un viss, un daudz jau nevajag vienkārši pateikt kaut kādas fašās lietiņas cilvēkiem un viss. Un tas tev pēc tam nāk atpakaļ. Tā ir tā brīvā izvēle katram cilvēkam izvēlēties. Neviens tev ar pistoli klāt nestāv pie deniņiem un nesaka dusmojies. Mm-hmm. Neviens tev nesaka, esi neapmierināts. Neviens to nedara. Tas tā ir paša cilvēka izvēle un ieradums. Un te mums ir tā, mums bērniņi latviešu ģimenēs aug, viņi to no vecākiem jau redz, un tad viņi to visu pārņem.
Un tad viņa tieši tāpat dara arī skoliņā. Viņa aiziet un iebukņī kādu, vai ne? Nepako tāpat vienkārši. Es nav ko darīt. Vardarbība tiešām Latvijā ir pārāk, viņu tolerē, pārāk tolerē. Britānijā to netolerē. Piemēram, ja man ir pieredze pēdējā Londonas adresē, kur es dzīvoju, tiešām bija ļoti liela skaista māja. Pirmajā stāvā bija divi dzīvokļi, otrajā stāvā es ar saviem draugiem, tad mums bija viens liels dzīvoklis, kur mēs katru savu istabu tad īrējam. Šim apakšējam kaimiņam, britu izcelsmes jaunam cilvēkam, vienkārši ir problēma ar dzeršanu, un tad, kad viņš piedzerās, viņš to savu draudzeni dauza. Nu, vardarbība. Ja? Tas, ko mēs arī te Latvijā, teiksim, uz katru soļu redzam. Kā tur to problēmu risina? Nav nemazākās no jausmas. Tad mēs piezinījām policijai. Policija atbrauca, paņēma mūsu liecības, tātad kā kaimiņi. Pēc tam, tātad puisim bija tiesa, pēc kāda laiciņa, un pēc tam viņam bija jāiet ārstēties. Un tur nav citu variantu. Ja? Jo tur ir skaidrs, tikko cilvēks ir vardarbīgs, tad viņam kaut kas nav kārtībā ar veselību. Un tur vienkārši ir jā, viņam nav citas izejas. Ja? Viņam ir jāiet ārstēties. Latvijā tolerē to, absolūti neko nedara. Un tad, nu, protams, ka tā statistika ir šausmīgi bēdīga. Un tas sliktākais jau ir tas, ka tie bērni to tajās vardarbīgajās ģimenēs redz, viņi to visu pārņem un turpina tālāk jau nākošajā paaugdzē tieši tas pats. Pāriesim pie tās atgriešanās Latvijā, un kā jau tu teici, viena kāja jau te visu laiku bija. Tad kas ir tas, ko tu dari šobrīd? Jā, tas, ko es daru šobrīd, es strādāju divus darbiņus, kas ir brīvprātīgie darbi, kur man nav nekāda samaksa par to. To vienu es iesāku 9. Septembrī un ar Rodbekas kundzi kopā Talas novada fonds, tad norganizēja pirmo darba grupas tikšanos, kur mēs vienkārši saicinājām ļoti dažādus cilvēkus pie viena galda. Mēģinājām tātad pirmkārt nodefinēt, kādas tad ir tās problēmas remigrantiem. Tātad, un kā tās problēmas var izsināt. Un tad ļoti vienkārši tā schēmiņa ir. Nu, lūk, tas otrais darbiņš ir stendē, angļu valodas klubu es vadu arī dzen. Lūk, un tā man arī ļoti interesanta pieredze, jo es nemācu, man nav tiesības mācīt, bet tad tajā angļu valodas klubā ļoti vienkārši noteikums ir. Tad, ja tu esi atnācis 7:00, mēs aizsēsim durvis ciet un runājam tikai angļu valodā. Tikai angļu valodā. Kādas ir tās problēmas atgriežoties mājās? Jā. Cilvēkiem ir vajadzīgs darbs un cilvēkiem ir vajadzīga vieta, kur dzīvot. Tās ir tās divas galvenās lietas, jebkurā vietā, lai kur tu arī dzīvot vai aizbraukt vai kā. Mēs noteikti pētīsim, ko mēs varam darīt. Tad nāk tā sarežģītā daļa. Mm-hmm. Ir diasporas likums. Diasporas likumu pieņēma pagājušajā gadā, tad šī gada sākumā viņš jau tā kā darbojās, ir spēkā, un tur tā kā vajadzētu jau notikt lietām, bet viņas nenotiek. Lūk. Ministru kabinets nav pieņēmis vēl virkni, tad nav veicis to darbu, kas viņiem būtu tā kā jāizdara saistībā ar šo likumu, diasporas likumu. Bet tur ir paredzēta tāda ļoti vienkārša lieta. Tiem, kas atgriežas remigrantiem, būtu tiesības lūgt pašvaldībai palīdzēt viņiem ar tātad dzīves vietu, ja tāda vajadzība ir. Jo ļoti daudz ir aizbraukuši viņiem dzīvokļi, tāpat ir viņiem tā problēma nav vienkārši. Bet man, piemēram, tāda problēma bija. Es aizbraucu ļoti sen, man nekas Latvijā nav, un es atgriežos atpakaļ, un es meklēju, kur īrēt nav, tā ir viena problēma. Ļoti, ļoti neliels īres tirgus šeit ir. Nu, praktiski te ir, nu, momentāli tos dzīvokļus izķer.
Viņi ir dārgi pietiekami. Ja tie ir labi iekārtoti dzīvokļi, tad viņi arī pietiekami dārgi ir. Otra lieta, tad pašvaldība likumīgi nevar tev nekādu palīdzību sniegt, jo nav mēs kabinetu noteikumu vēl joprojām. Ja? Nu, lūk, un to visu vajadzēja izdarīt jau gada sākumā, tas nav izdarīts, tagad jau ir uz gada beigām iet, vēl joprojām neviens pat ausi nekustina, ka kaut ko vajadzētu darīt. Nākošais solis ir jau gatavot vēstules, rakstīt attiecīgām iestādēm, institūcijām, ja? Un drebināt tur tos ierēdņus, atbildīgās personas, lai kaut kas tiktu darīts. Un es domāju, ka te arī tā vaina ir tā, ka tā sabiedrība nepieprasa neko. Lūk, tāpēc, ja cilvēki būtu aktīvāki un aktīvāki iestātos arī par tām lietām, kuras ir nepieciešams veikt, lai tie reemigranti varētu atgriezties, ja? Tad arī tā remigrācija tiktu veicināta tiešām. Nu, tas ir tas mūsu nākamais uzdevums. Tātad tās pašas problēmas, dzīvesvieta, darbs, tā tālāk, piemēram, biznesu uzsākt, ja, ir ļoti laba lieta, LIA. Tātad ir grants no valsts uzņēmējdarbības uzsākšanai līdz 10 000, bet nu, es sastapos ar to problēmu. Ja. Man ir vajadzīgi apgrozāmie līdzekļi. Vai ne? Bet viņi man tikai pamatlīdzekļu iegādēja. 80% tikai pamatlīdzekļu, un tikai 20% tev apgrozāmiem līdzekļiem ir tā iespēja. Nu labi, nu tagad es punktierēju tālāk. Nu labi, es tagad tos pamatlīdzekļus. Nu es tagad kaut ko iegādāšu, bet man ir sadarbības partneris. Nu es taču viņa telpās varu kaut ko uzstādīt? Nē, nevaru. Lūk, tie ierobežojumi vienkārši ir pārāk daudz, ja? Un te atkal ir jāskatās, par to ir jāsāk diskutēt. Vai, kāpēc mums ir tikai šis te viens pats modelis un šī te viena pati proporcija, vai mēs nevarētu tomēr paskatīties, ja tam cilvēkam ir tas biznesa plāns citādāks, ja, tad nu, tur kaut kāda fleksibilitāte ir vajadzīga, ja, vērtējot tos grantus, ja, tos pieteikumus grantam. Tā atkal ir lieta, kuru var risināt, bet viņi ir jārisina, jo kamēr neviens neko nesaka, tikmēr nekas arī nenotiek. Kamēr neviens nejautā, tikmēr neviens tev neatbildēs. Nu, lūk, un tāpēc ir jāsāk tricināt tas gaiss, un tādu lietu ir daudz. Šī lieta ar reemigrāciju un tas, ko jūs šobrīd visi darat, vai ir tā, ka var vēl kāds pievienoties un piebiedroties jums? Ja, protams. Nē, un tur jau tā lieta, es domāju, ka šitas bija tikai tas pirmais pasākums, pirmā diskusija. Pirmais solis, un tālāk jau tā darba grupa, viņa var mainīties, tur var citi cilvēki nākt klāt par kaut kādām konkrētām lietām, ja, kur mēs varam pieaicināt tiešām cilvēkus, kas zina, kas vislabāk mums varētu palīdzēt risināt kaut kādas lietas un jautājumus un tā. Jā, un tad, kad tas ir atrisināts, tad vienkārši mums atkal ir citi cilvēki. Ja? Vairāk cilvēku iesaistītos nevalstiskajās sektorās, iesaistītos politiskajās partijās, tiešām būtu sabiedriski aktīvāki, tad tas ļoti, ļoti palīdzētu. Ja pēc iespējas vairāk cilvēku sāktu darīt kaut kādu brīvprātīgo darbu, tieši brīvprātīgo darbu, un darīt kaut ko kopā ar citiem cilvēkiem, lai teiksim, vairāk latvieši atgrieztos mājās, nu, vai tas nebūtu forši?